labi, bet tas aiziet līdz ļoti maz cilvēki, kur ir apziņā, vajag, tā teikt, vidē. Jā, var dzīvot savādāk, var pirkt tomātu pienu, valkotu, un tas tad tā. Kāds priekšlikums, lai tā apziņā sasniedz plašāks cilvēks? Jā, vienkārši man pašam to darīt. Tas pašam tā jāsaņemās, tā kā jau pirmīgi profesors minēja, ka man tas pats, kad es tagad meklēju attaisnēmis, tāpēc, ka to neesmu izdarījis, kaut viņš pirmo reizi, ka jūs nāk vieniem ļoti izcināju. Es vienkārši domāju, ka prieks, ka Latvijā kaut kas pozitīvs notiek, ja tas atmanam ļoti cilvēku un to nebūtu vietot. Jā, nu to ir man izjustu savu lādu. Jābūt iespēju izjustu savu lādu, ja šī būtu. Ja cilvēki pieņemsim cēles māju vai pieņemsim to savu biznesu uz to kopienu, kopienu ekonomikas principiem. Valstīts tas būs projekts, biznesa projekts vai mājas projekts, tad viņam būtu pieņemsim kāds, nu, kāda atlaide vai kā. Tas, tas nozīmē pieņemsim sadāt savu vārtiem. Ja cilvēki viņi par visu to laiku vispār nezinā. Varbūt no desmitiem viens tikai to izmaukos. Varbūt tas būs niecīgi, ja tas procents atlaidz vismaz... Tātad radīt ekonomisku ieguvumu jašāniem projektiem. Jā, stimulu, jā. Un atbalstu. Un jābūt kaut kāds tās bukletiņš, kā viņš uzzinās pas to, ka ir. Es par kādiem jūs domāt projektiem? Nu, celtniecības projektu. Bankas taču finansē privātas celtniecības, komers celtniecības. Biznes projektus, lai būtu arī tas piedāvājums saņemt, pieņemsim kādu, nu, kādu ekonomisko sev atlaidu. Nu, kādā gadījumā atlaidu? Ja cilvēki izmantos tieši kopienu ekonomikas principus kādu. Ja viņš pieņemsim sadarbosies ar to vietējo tīklu, ja viņš izmantos tieši vietos resursus, ja viņš izmantos citus principus, ja viņš viņu projekta to tādus visādus prasības viņš... Tas tā, vispār gadus, mēs neticu, ka bankas varētu kaut kāds atveiklājumus dot, bet mums jau izskanēja cits alternatīvā finanšu sistēma, kredīti krājuši ar sabiedrīši, tautas bankas. Bet es domāju, ka ir, bet, nu, bankas tas neko neprasīs. Bet ja, viņas... Nu, es aizvēršu teikšu, es gribu būvēt māju, man būs kopiena ekonomika, nu, tad būs pierādīt, ka nebūs. Es tur... Permakūlis arī automašīnas riepās kartupeļas audzēšana. Nu, tā kā... Tā kā tas... Nē, nu, es atkal varbūt tā, kā saka, tas rāmis. Manuprāt, nu, ir iespēja sadarbībai arī ar bankām un finanšu institūcijām. Ir tā saucamās ētiskās bankas, kas veiksmīgi darbojās Zviedrijā. Viņas ļoti labi sadarbojās ar pārmaiņu iniciatīvām un šādus zaļos projektus atbalsta. Tad, ja tie ir zaļie projekti, tad viņiem ir izdevīgāki procenti un citi noteikumi. Jā, jo viņi arī to banki būs ieinteresēti, bankas būs ieinteresētas, jo viņi arī savas reklamas, visu, viņi arī ieinteresēti tādu savu tikai, labu nu, zimbumu veidošanai. Varbūt tā problēma, ka Latvijā vēl nav tādas ētiskās bankas, tad projekts varētu būt izveidot šādi. Tāpēc saka, jā, tāds, nu labi, ka negrib Zviedroja kāds, bet šīs, nu kā saka, alternatīvās bankas, kas faktiski nav bankas tādā izpratnē, ka komerces bankas, viņas nerada naudas piedāvājumi, bet, nu lūk, kā Vācijā tautas bankas.
pašvaldībām, skraido sabiedrības. Atšķirība tāda, ka, lai no skraido sabiedrības jūs paņem kredīti, jums jābūt par biedru no tautas bankas, jūs varat ņemt kredītu, kur jūs neesat biedrs. Ar viņi izsniedz kredītu, tas 100% obligāto rezervu norma atšķirībā no komercbankām. Tātad, bet, nu, tā kā tas, un tur es domāju, pat bez īpašiem mozogiem viņas būs ētiskas un zaļas. Jā, mēs... Ja viņas ir tur divaši, tas ir cilvēki. Tādus sabiedrības pagaidām cik procenti, 1% pat nav. Bet parastas bankas daudz vairāk. Mums jau bija tautas banka, bet bankrotēja. Nu, tā saucās tautas banka, viņa nebija tautas. Vai mēs kā klātesošie varam, teiksim, domāt par jaunas tautas bankas izveidošanu vai kooperatīvas, krājais dar sabiedrības izveidošanu? Nē, tiešām atbalstīt to, kas te tiek darīts, jā, un nevienas tautas bankas veidot. Lūk, man patīk pēdējā pa pašvaldību bankām. Kur Fuktugam nekādas daļas faktiski nav, jo viņas neredz nav, viņas tas ir labi, ja nepatīk banku, viņas pat var nesaukt par bankām. Nu, es saku, kāds ir Vācijā, un tad tas jautājums ir, manuprāt, dabiskā ceļā. Viņi fiksē tam likmēm un to kredīt. Ziniet, vispār vācieši, viņi vēl vairāk, kā jūs domājat, viņi jau izmanto mūsu naudas, savas nekustamas īpašības attīstības, jo tagad, tieši Latvijā sāk darbojoties viena kompānija, ja tā Viva Solution, kuri pievelk, nu tā, aicinā cilvēkiem ieguldīt savu naudu, lai tur tā ir kā, laikam, kāda, nu, tāda sabiedrība komercē, viņi nopērk ar lielam atlaidi, viņi to nekustamo, no banka nekustamo īpašumu. Un viņi nopērk tā liela vairuma un tāpēc saņem lielas atlaides. Tas nozīmē nauda atkal no Latvijas vai no citur. Viņa ārzemes, viņi attīstīs to, viņi to izmanto, to naudu viņi nu, salabo, tā attīstā to īpašumu un izmanto arē, nomaitā visu to. Nu, mūsu pensiju fondu visu aiziet. Jā, visu aiziet. Bet nu, mēs te varam rakstīt, ko gribam, bet komerc bankas teiks, tas ir mūsu biznes. Jā. Tas ir nauda no kā, un mums patīk. Jā, mēs paši nesakstījām. Tas ir lielāks ienesīgums, lielāks risks, bet ir lielāks ienesīgums. Jā, mēs te esam jau sākus runāt, manuprāt, par tādām ļoti lielām ekonomiskām tendencēm, kur diezēm mēs kaut ko varam dotajā mirklī iesākt. Tāpēc... Varam. Bet mēs šodien, bet tā nav mūsu tēma, jūs gribat teikt. Mēs jau esam aizklīdoši no sabiedrības izpratnes veicināšanas jautājumu, bet varbūt, lai dotu kādu piemēru, es nolasīšu, ko Lielbritānijas šī Transition Network organizācija ar ekonomiku projektu ietvaros ir minējusi līdzīgam jautājumam. Kā viņi mēģinās šo sabiedrības izpratni veicināt? Un te varbūt vēl mums 10 minūtes ar šim jautājumam mēs varam kādas idejas, kādas taustāmākas un mazāk mēroga radīt, ko mēs varam reāli tuvāko 2-3 gadu laikā arī īstenot. Tā un šī Lielbritānijas pieredze un mērķi un projekti ir viņa raksta izpratnes līmeņa celšanai. Mēs izveidosim nacionālo ekonomiju mājaslapu, kurā dalīsimies ar stāstiem, procesiem un metodēm par pārmaiņu ekonomiku. Te būs iekļautas arī sociālo tīklu aktivitātes, lai sasniegtu pēc iespējas vairāk cilvēku šādā veidā. Viņi sarīkošot 5 reģionālus un vietējus ekonomiju tipa pasākumus, pārmaiņu ekonomikas tipa pasākumus, kuros piedalīsies kopienu ekonomikas līderi un apmeklēs ne tikai pārmaiņu kustības cilvēki, bet arī citu kustību cilvēki. Un kā trešo punktu viņa mīna, ka viņi piesaistīs 4 šādas kopienu pārmaiņu iniciatīvas, kopienu grupas, lai kopā veidotu šo te nacionālā mēroga ekonomiju projektu un darba grupu, un arī lai izpētītu, kāds atbalsts ir viņiem visvairāk nepieciešams. Tas ir viens projekts, vienkārši noskaidrot, kāds atbalsts ir nepieciešams šiem te vietējām kopienu iniciatīvām. Un es pilnīgi pieļauju, ka Latvijā arī kas tāds ir nepieciešams. Kā jūs skatieties uz to? Es skatās uz tevi, bet redzēt, man liekas, šeit ziņās pat viens ir kā priekšrocības salīdzinot ar Lielbritāniju.
Un man pavisam tāds vienkāršs un konkrēts, un manuprāt, nē, es netiekšu viegli īstenāts priekšlikums. Lūk, es tātad, nu, tur, kā saka, sabiedrības viedokļa ietekmēšanai, tur var uzņemt filmas, ja? Bet ir tādas filmas. Es pat pieļauju, ka liela daļa manas ir redzējusi to angļu filmu Economics of Happiness. Ja? Lūk. Kur patiesībā gandrīz tas pats, ko šodien mēs dzirdējām. Nu, lūk, un atceros, ka tur arī, kā saka, entuziastēm, mēs pat, lūk, tāds Ivo Werners varbūt zināt, ja? Tad mēs pat tur nolēmām, saka, sagatavot kopijas, uzdāvināt vienu kopiju prezidentam, uzdāvināt vienu kopiju valdu ministru, nu, kā saka, premjerministru. Bet tiešām panākt, ka šo filmu vismaz vienreiz parāda Latvijas televīzijā, turklāt nevis naktī, bet tādā laikā. Un tā nav vienīgā. Es gribēju papildināt tieši šo domu, ka filmas un informācija ārzemju valodās ir ļoti daudz, bet ņemot, ka mēs, nu, nevis mēs, nevar teikt, ka visiem jāsaka par sevi, bet, nu, labi, es kaut citā, tos valodas, un liet kaut ko zinu, es varu skatīties krievu angļu valodā, bet, nu, Ne katrs var vienkārši šādu visu veidu informāciju. Ekonomiski jau kapinās, man pašiem ir ar subtitriem, turklāt ar latviešu subtitriem un Ivo Werners teica. Jā, es runāju par vienu filmu, bet es domāju, ka dažādām tēmām ir ļoti daudz izglītojoši visādi materiāli, kur es domāju, daudz tiešām ir redzējuši, kas varbūt citiem arī neaizies līdz tam, ka tāpēc, ka tas ir citā valodā. Ja, tas teiks, filmu tulkošana. Nē, tas ir jau saucens tikai tādi. Bet es domāju, tas ir būtisks aspekts, kāpēc daudz šie materiāli nesasniedz Latvijas iedzīvotājs, kuri nepārvalda šīs daudzās valodas. Mēs konkrēti runājam par šo ekonomikas okārtības. Televīzija varbūt kā? Bet īpaši tās... Televīzija to negribēs, bet drīzāk ir meklēs, kāpēc to nedarīt, bet es jau ir izdarīts. Ja? Tā filma, sākam pašam, viņa ir ar subtitriem, un Ivo Werners man teica, ka tas nav kaut kāds pirātisms, ka tas viss ir ar filmas autoriem sasniegts. Jā, bet šis viens disks ar subtitriem, viņš diezai sasniegs cilvēku tajā mājā un tajā mājā. Nu, viņš sasniedz vairāk šos te līderus, man, kas ir ļoti interesanti. Tā kā es domāju, ka ne, nu kā, protams, ka ne, es nedāk, ka visu reizi teiks, ah, mēs tagad, bet, nu tā, tad kaut vai 5% nu, to filmu atstīst. Bet par tām valodu lietu vēl paturpināt, protams, nu, es, ir viens skatīties kaut kādu mākslas filmu, teiksim, ordināli valodā un saprast, bet otrs cilvēkam nav ar ekonomikām, nav ar šādām lietām vispār nekādas sakara skatīties ordināli valodā. Tur jau pat man, tur, nu, teiksim, cilvēkam, kas prota valodu, mazliet kaut vai ir jau bišķi dodas jāpilnīgi bet es domāju, ka tā nav neatrisinās. Katrā ziņā ne pats sarežģītākā problēma. Lūk, konkrēti. Tagad, redzat, ir mainījusies tā virsdzemes apraides kanāla. Ja? Tas, ka tur Latvijas pirmā televīzija, prāc, nu nezinu, kā to, vai tiešām ir mums kaut kāda pietiekam spēcīga organizācija, tad nu, griezties galvā, kas tur tā sabiedrisko mediju padomu saka, aicinām nodemonstrēt šo filmu tiešām, kā saka, izdevīgā etera laikā. Ja nē, tad taču ir tas, kurš tagad pamanījušās tik tajā virsdzemes apraidē, un tur, manuprāt, vieglāk. Sadarbība ar televīzijām un tās reģionālās. Jā, tad filmas visu laiku rāda. Labi. Vai ir kādas jaunas idejas? Materiāla tulkošana ir praksa, LV webportāls, kāda ir sabiedriskā organizācija, ir ielikt kā praksis darbu, ka viņi varētu tos materiālus arī tulkot. Tas viņiem tā kā augstskolām būtu tas, ko viņi iegūtu sev tā kā praksa, un vienlaikus iegūtu materiālus, kas būs sabiedrība nodarīga. Nē, redzu, bet ar autortiesību jautājums. Nē, nu tur jau saka, es domāju, ka viela daļa no tiem cilvēkiem, kas testās filmas grib, lai nu, visi zinātu. Nu, tāpēc tur ir vairs aizrakst e-pastu. Praksa.lv? Praksa.lv, jā. Tur ir, liek, praksas un gribadīgos darbus, to visu kaut kā. Tā mērķtiecīga sadarbība ar masu mērķiem. Vēl kādas pilnīgi jaunas nedzirdētas idejas. Tas, ko jūs nolasiet par Angliju, jā, ļoti vienotāds. Un tāda paša pasākuma kā šodien. Ja? Bet tikai, lai informācija par viņiem nu, izskanētu, tiešām tas ir plašākā. Tātad tas būtu iespējams lielāks uzsars uz mārketinga aktivitātēm šādiem pasākumiem šajā virzienā, lai pēc iespējas plašāka sabiedrība uzzina, ja? Vai ir viena albadība? Es domāju, Matrijā kaut kādu uztaisīt. Nedomāju. Bet vajadzētu, un tad varētu ielikt kādā kultūras redzījumā televīzijā. Tas būtu tas veids, kā pie tās filmas vēl pielikt informāciju klāt, kur viņi pēc tam vēl uzzināt. Tāda ir raidījuma veidošana. Par ko?
filmas. Brīvskolām, jā. Pa brīvskolām. Un mēs domājam ne tikai par brīvskolām. Jā, brīvskolām, jā. Un tas būtu viens no veidiem. Kā, nu, ir tā kā, ir cilvēki, kuri jau ieinteresēti par to visu temu. Un, jā, viņi skatās to filmu, bet ir cilvēki, kas, nu, tikai par to sāk dzirdīt. Un par tālāk viņi varbūt arī neskatītas. Tad to televiziju var sarunāt, piemēram, ielikt kādas sekundes laikā pa dienu. Nu, ne tā kā vienu stundu paņem televiziju, bet tā, nezinu, 5 sekundes dienas laikā, 3-4 reizes, tāpēc, kā smadzenes tas darbosies uz cilvēkiem citādāk. Ja viņi visu laiku to redzēs, un jau viņi, tas ir, varbūt tas, nu. Bet tas ir, es teiktu, ka tas ir tas pats jautājums par marketingu, kurš prasa arī diezgan daudz finanšu līdzekļu, jo ļoti maz televīzija vēlās brīvprātīgi, labprātīgi piedāvāt bezmaksas raidlaiku. Viņi ļoti bieži zvana un piedāvā to kā maksas pakalpojumu. Tā kā, ja ir projekts, kurš to spēj sekt, tad ir iespēja nokļūt sabiedrības acīs. Tas viss ir pareizi, bet ir tomēr šī kā tur savs tā sabiedriskā padoma. Jo Latvijas pirmā televīzija piedēja mums visiem. Un tā tad, kā saka, ja tas tiek virzīts savu padomi, jā, tā, tad, un ja padomi saka, tā ir tāda filma, ko bez maksas visiem, kur entuziastiem nav jāmaksā, lai viņi tā kā mēģinātu to var, kā viņi tas savs, es tā es neatceros. Ir tā korporatīva sociāla atpildība viņa un to, ko viņa atdzeržot, jā, un atbalsta, jā. Un tad, saskaņā ar to, ar to ielikt, un viņi arī sadarbos, jo, nu, es tagad mazliet strādāju ar to, un viņi sadarbos un nu, liek tur tāds mazinās, kā atbalstā. Radījuma, tā kā ir kvartīrni vapros, tāpat arī kādu, tā, kā kāda saimniecība, jā, bet mums sadarbūtās, nu, kaut reizi mēnesi, kā cilvēki, nu, vat par visiem šiem, Taču mēs jau uzzinājam, cik ir daudz visāda saimniecības, lai viņi, nu, varbūt kādam palīdz, un par to būtu raidījums, tā kā, tāda stīlā mēs vismaz. To ekonomiju un happiness varbūt varētu ielikt mani balss LV balsojumu, ka cilvēki grib, lai viņi parādītu nacionālā televīzijā, un tad visu ir patīkli, un tad visu samalso, ir oficiāls, tā kā, ka cilvēki grib, televīzijā jāņem vērā. Nē, man es saku, tā padome, man liekas, pie viņas patiešā jāgriežas, jo tur jau arī nav iedēļa. Tur ir tādi paši cilvēki, kā mēs, es padomu, un divus no viņiem pat pazīst tā. Tā kā, nu, iteiks, nē, nevajag, nu, ja nē, tad... Mans galvas ir vietas portāls, kur vārds parāks, ja tu ir, piemēram, 3000 liekas, mēs dzīvām. Nu, viņiem jau sarunāt skolē mēģināt tā. Labi, paldies, es domāju, ar šo jautājumu šobrīd beidzam, un ejam pie nākošā jautājuma. Ja ir radušās kādas vēl idejas, tad droši rakstam uz lapiņām un atstājam tur. Mēs vēl atgriezīsimies pie tām vēlāk. Un ja ir jau kāda no šīm idejām, kas jums liekas tāda tiešām nopietna un ko vajadzētu tālāk prezentēt kā īstenojam ideju, tad varbūt kādas detaļas padomājam vēl par detaļām konkretizēt viņu. Bet nākošais jautājums ir... Līdzīgi kā par sabiedrības izpratnes projekciju. Tagad mums ir uzdevums domāt un radīt projektu idejas, ko mēs varam darīt, lai veicinātu pārmaiņu ekonomikas ideju iedzīvināšanu un attīstību uzņēmēju darbībā. Tas būtu vairāk tā kā praktiski projekti, kā pilotu projekti, kāda veida uzņēmumus radīt vai arī kādas apmācības, ne tik daudz par vispārīgo sabiedrības izpratni. Tā, un es skatos, ko, teiksim, Lielbritānijas atkal domubiedri kā pilotu projektus viņi piegādā. Lielbritānijā viņi organizē tā saucamās ekonomiskās analīzes pilotu projektus, kad viņi ņem kādu konkrētu novadu vai reģionu un analizē pēc daudziem kritērijiem, kas būtu nevis tikai pieņemti ekonomiskie kritēriji kā iekšzemes koprodukts, bet arī daudz šie alternatīvie kritēriji. Un arī skatās ilgtermiņā, cik būs resursu, kā mainīsies elektrības cenas, ko bieži vien
pašvaldībās nemaz neplānos priekš, kāda būs situācija Rīgā. Un šādus te ekonomiskās analīzes pilotu projektus viņi jau ir veikuši vairākās kopienās un plāno arī tālāk. Arī, protams, daudz dažādas sadarbības, partnerību veidošanas, vietēja mēroga, nacionāla mēroga fórumus, sūtīt rakstus žurnāliem avīzēm par šīm tēmām un tādā garā. Bet, jā, ko tad mēs varētu šajā jautājumā minēt kā projekta idejas? Pārmaiņa ekonomika uzņēmējdarbībā. Te varam runāt arī par precēm pakalpojumiem, to izveidi un attīstību veicināšanu. Kā palīdzēt uzņēmumiem, kas domā par šīm tēmām, kā viņiem palīdzēt pāriet uz pārmaiņa ekonomikas principiem? Ir kādas idejas? Veicināt iešpirkšanu sabiedriskajā ēdināšanā, piemēram, internetu viņu tādu iespēju, ka viņi varētu taisnām no zemniekiem iegūt produktus. Sabiedriskajā ēdināšanā? Jā, tad ir jau bērni, tas daudzās skolās ir ieruda, principā tas būtu iespējams vairāk. Arī, principā, tas pašs kafēmīgs vispār, ja viņi zinātu, kad ir iespēja iegūt labas kvalitātes bioprodukts, viņi varētu to akcentēt to. Viņi vienkārši daudz viņam nezin, ka tā tieši priekš tam ir uztaisīta. Vai tā projekta ideja tā būtu atkal informēt, teiksim, šos te sabiedriskās ēdināšanas uzņēmumus vai rīkot kādu konferenci kopā ar viņiem kā mērķu grupu? Un būtu informācijas izsūtīšana. Izsūtīšana. Bet varbūt arī konferenci, principā, tas nu, atrībā kādā līmenī tur ir. Bet šajā gadījumā es runāju pirms singles tādā Rāmkalna un diezgan pazīstu ar vienu no viņu vadītājiem. Viņš ir kādreiz, ka viņi zinu tiešo pirkšanu, bet ka viņiem tas kaut kā pēc tur nedara, jo kaut kā, ka viņiem, es tur īsti neatceros, ko viņš teica, bet nu, viņiem nedara, ka viņiem vajag tur precīzi un es nezinu, daudz un kas viņam tur. Vispirms ir vajadzīgi tie produkti. Kamēr tie produkti nav, mēs neko mēdzi runājām tukšu leķi. Kamēr Latvija nerādo tos produkti, Zemnieki viņš rada produktus, tā, manuprāt, vairāk kā vajag. Pirmās kārtā vajag pieprasījumu, un tad jau arī būs tas piedāvājums. Krievi bija, kur tur, kā saka, labi, Krievi saka, neļaus ievest cūgaļu, tad Latgales zemnieks, saka, mēs nomirsim badā. Ja Krievi lietuvieši pienam uzliek varības, lietuvieši, saka, mēs, tas ir tas absolūts. Un tātad šāda lokāla ekonomika veidošana, to problēmā tas ir pat par sevi. Tā, manuprāt, tiešām šīs tiešās pirkšanas, visādi atbalstīšana, visādi izvēršana, jo nevajag ražot to, ko nevajag. Ražot ražošanas dēļas nav vajadzīgs. Bet paturpinot par to, ka tas produkts ir jārada, Jānis teica, ka tie ir no savas pieredzes, tā kā mazliet arī esi tā kā no laukiem un no savas. Un Man tur nav nekāda saimniecība, bet es savu apgalvošu, varbūt tas nav par visiem, bet ir zemnieki mazāk, lielāk un producīvi kā ir pāri, kur viņš netiek galā. Un problēma, ka viņam viņa nav kur likt, jo, ja viņš peļus un grib kaut kādām labdarībām, viņam ir PVD, viņam ir visādas simts lietas, ka viņš labāk izgāžu kartu, ka jūs nezinu ārā, kas ir nepārdotos pavasarī, kas ir liels apjoms. Uztaisīgs. Un domā tādu saimnieki varbūt skļūdos, bet nav viens vien. Tā, tā arī ir, man liekas, tas tā teikt neizmantots resurss, ko ir, nezinu, vērts kaut kādā veidā. Un pagaidām nav konkrēta tāda ideja, bet es vienkārši vairāk par problēmu tā. Jā, man liekas, tas ir valstiskā līmenī visam problēma. Piemēram, kāpēc tā? Tāpēc, ka veikalās nepirš, kā saka, importētāji lētāk, tāpēc, ka eksports visā pasaulē subsidē. Lai pašā Rietumē Eiropā visādas lētas protekcionismas īsteno. Nu, piemēram, kur es arī, kā saka, tādi ideja, kur Armands reiz teica, kurš tā nevar. Ka,
teiksim, pievienotās vērtības nodokli, nu, diferencēt vai pa pārtikas precēm, vai ir vai nav lietot konservanti. Ja tur ir konservanti, tad 30% pievienotās vērtības nodokli, ja nav, tad 10%. Ja. Un tāpēc kaut kādi tur, nezinu, tur no ārzemēm ievest, ja viņi, nu, viņi bez konservantiem nevar tikt. Ja. Es ielieca, ka man balsā vēlu paskat visiem studentiem, ka balsā vēlu. Nē, nē, bet es saku, ko tu tas dodas. Bet es vienkārši kā piemēru, kā saku, vārds, ko šāda fiskālā politika, ko visu citu pasauli īstenu, var Latvijā būtībā. Tā ir, tas ir pamats, tas ir pamats visam. Fiskālā politika. Jā, fiskālā politika, tas ir pamats. Monetārā, ir tās pašas krājas dēļ sabiedrības, tautas bankas, lokālās valūtas, jā. Ja? Es viņu sauc par valūtām. Mums ir sapratu. Bet kamēr valdība neatbalsta to tādu politiku, neatbalsta, tāpēc saka, tam, kas ieved, viņam ir izdevīgāk samaksāt valdībai kaut ko. Tikmēr tas nekad neīstenosies. Labi, bet tomēr mums ir jādomā, ka to, ko mēs varam īstenot vai mēģināt vismaz apstākļos, kad valdība neatbalsta. Nogāst valdību. Ar saviem resursiem. Nogāst valdību. Nogāst, tad ko tad darīt? Tāpēc tiešām varbūt ir vērts runāt par to, ir šitā valdība. Tā ir milzīga problēma, tā ir milzīga problēma visur. Mēs izpētījām šito lietu Azores salās. Azores salas bija 100% pašpietilgošas. 100% Azores salas pārdeva Kanādai labību. Kanādai. Un tagad mēs aizbraucām uz Azores salās un pētersiļus ieveda no Guatemālas. Pētersiļus. Tāpēc, ka valdība vienkārši neatbalsta tos cilvēkus, kas ražo vietēji. Tātad viena no projekta idejām ir politiskais apvērsums, valdības maiņa. Bet, ja mēs ejam tālāk, labi, pieņemsim. Tā kā tiešām mums iespējas, lai popularizēt šīs idejas. Es vēlētos dzirdēt arī viedokli no Klāva un Ditas, kuri nav līdz šim izteikušies. Es gribēju paturināt par to zemnieku, kurš izgāž tos kartupeļus kārā, jo viņam nav tās atļaujas visādas pārtikas veterinārā dienas un tā. Man liekas, tā ir baigā problēma un man liekas, var redzēt būt tā, ka sabiedrība tā kā, nu šobrīd tā piemēram, ka bioloģiskiem zemniekam, man liekas, viņiem pašam ir tā kā jāmaksā par tām pārbaudēm. Lai šķūt par to bioloģisko zemnieku. Un tāpēc tas produkts arī vēlāk ir tā kā dārgāks. Un man liekas, vajadzētu būt tā, ka sabiedrība samaksā par tām pārbaudēm. Un tā kā, kad zemniekam nav dārgāk, nu jāmaksā par to birokrātiju, viņš var vienkārši audzēt bioloģisku pārtiku viņam, nu tā kā. Tas, kā es to redzu, varētu būt varbūt kāds fonds, kurš nodrošina bezmaksas certifikāciju bioloģiskiem zemniekiem. Bet tam tu vispār nevajadzētu būt kā valsts līmenī, tā ka vienkārši sabiedrība, tā kā mēs tā kā nodokļu maksātāji atbalstam vietēji audzēt bioloģisku pārtiku un tāpēc mēs vienkārši to tā kā apmaksājam zemniekiem, ka viņi Bet tas, ja certificējās. Mēs runājam par valsts līmeni, tad mēs atkal nonāksim līdz politiskajām valsts to neatbalsts. Tā kā zemnieks stāstīja, kā tās pārbaudes notiek. Ja? Viņš piebrauc ar mašīnu, ieiet kabinetā, saka 25 slats lūdzes, bez zīmogu brauc. Tā kā drīzāk nevis tās pārbaudes apmaksāt no sabiedrības, vienkārši uzticēt sabiedrībai šīs pārbaudes. Tā kā es saprotu, tas nav vienkārši, bet nu tā, nu, izsakot, Lai pircējs pats pārbaudītu. Tad tā gadījumā kaut kāds pircēju fonds vai kaut kāds tā kā jā. Brīvprātīgie pārbaudītāji. Nē, nu kā tad... Kāda institūcija jau ir jā? Nav konservanti rupi sakot. Ja visu to ētu šitās un ētās. Jā. Nu, tagad jau ir jānorāda, pateicoties tur mūsu Briselē. Lūk, tagad jau ir jānorāda. Nu, ja tā un... Veikas, piemēram, man skaķīja bērku šķiņš, kur rakstīs, nesaturēja vielas, jā, citu viņš neēdīs, es ēdīšu, viņš neēdīs, jā, un tā, tad, nu, zemnieks pats norāda, es esmu vai neslīdz, nu, tad nekāds pārbaudes nav, un, ja izrādās, ka viņš raksta nesaturu, izlases veidā pārbaudot, kamēr saturu, o, tad maksātu vai no
tad maksā tādu naudu, kad otrreiz vēl nenāks prātā. Tā ir. Ko mēs vēl varam papildināt pie projekta idejām, lai veicinātu pārmaiņu uzņēmēju darbību, lai konkrēts uzņēmēju. Nu, es varbūt tās kā jau tiku mudināt, es daušu parunāt arī. Tad vārdu sakot, tā doma ir tāda, ka visu laiku mēs mocamies ar to, ka mums gribās, lai būtu kaut kāda profesionālā un pat valstiskā sistēma, bet tur nekas nenotiek. Un īstenībā jau vakar mēs tikāmies, diemžēl mums ar ekonomistiem universitātē, un man nācās tik sūri secināt, ka mēs atrodamies īstenībā. Ja mēs modelētu iekārtas, kādā mēs atrodamies, tad šito nu varētu nosaukt par nāves nometni. Jo darba nometni tā nav, jo darba nav, ja? Gulāks tas ir, kā sacīt, jāsaka, jau upgrades, vai ne? Bet tomēr ir šie risinājumi, kurus mēs varam arī nāves nometnē veikt, tā ciniski izsakoties. Un tieši vakar arī bija saruna ar ekonomikas institūta cilvēkiem, un arī pirms tās universitātes sarunas vajadzētu tos akadēmiskos spēkus finansēt kaut kādā veidā no privātām personām, no lauku cilvēkiem pašu. Mēs gribam, lai mums būtu iekārta, kas stimulē veselīgu vidi un demogrāfiju, bet priekš tā mums ir vajadzīgs iekārtas koncepts, kurā mēs jūtamies labi, beidzot. Tagad mēs taisam ritīgi labu lietu. Un priekš tā ir vajadzīgi akadēmiskie spēki, bet akadēmiskos spēkus finansē valsts, un tur tā problēma. Bet tātad ieteikums ir izveidot akadēmisko spēku privāto lauksaimniecības finansēšanu. O tādu veidu. Lauksaimnieki finansē kaut ko, kaut kādus akadēmiskos spēku personāli, ja, kas viņiem pašiem un ne tikai lauksaimnieki, bet nu vispār tādas grupas. Ko lauksaimnieks iegūst tā rezultāta? Viņi iegūst akadēmiskos spēkus, kas atbalsta. Lai nav tā, kad nav tur, kas viņus sertifikātus veselīgu produktu var pārbaudīt un garantēt. Un, lai ir jau ar akadēmisko vidi, ka nav tas tā valsts visu laiku starpā. Ja, lai tiešā saiknis starp akadēmiķiem un... Jautājums, vai bioloģiskie saimnieki, vai viņi būs maksāt spēju, vai finansēt? Nu, ja katrs pa graudiņam, saprot, tur sanāk ļoti labi. Tik smieklīgi lēti tie akadēmiķi tagad ir. Ārprāts! Viņiem tie projekti tur ir smieklīgi vienkārši. Viņi pa sviestmaizes strādā. Paši vēl pusi no sviestmaizes pieliek klāt, lai varētu to projektu dabūt. Tas ir tik nožēlojami. Un tagad atkal uz 8 gadiem saimu tur nav piešķīrus līdzekļus, un tāpēc mums vajag pašorganizēties, nu tiem. Vajag visur pašorganizēties. Labi, vēl kāda ideja? Mums nav daudz laika vairāk atlicis ideja. Akadēmiķis pieraks, kādā bija vienkārši pasfinansē akadēmiķu grupu. Es redzu, nu televīzijā vispār radīja, kad ir Zviedrijas ekonomikas ministrija. Viņam nav nekāda birojta, nav ekonomikas lauksaimniecības ministrija. Viņam ir tāda Zviedrija, kad ir trīs cilvēki, kuri visu gadu ar mašīnu, kurā ierīkota kā laboratorija, tā visa, ar visu tehniku, viņi braukāja pa nu, visur, kur, nu, kur viņam laikam plānots vai kā, tur nu, tieši pa visu. Pa visu uz Zviedriju. Tāpēc, ka viņu uz vietas. Jā, visu uz vietas. Ar tādu ministriju. Jā, ar tādu ministriju, kā tā stēršu, kaut ko tu plānu. Es biju Tatarstāna Krievija, man vispār bija tāda šoka. Viņi tāda universitāte tagad izcēla tādu pīli lauksaimniecības ministrija, ar to lauksaimniecību daudz sliktāk. Vai tā ideja būtu tematiskās ekskursijas tieši politiķiem? Jā, ne, nav tās nauda. Tās ir tieši funkcionālais autobus. Kāds, nu, tā, tās funkcionālās autobus? Jā, tur, kur brauc gan akadēmiķi, gan arī ieredņi, un gan kāds praktikas. Bet to organizē viņi tā kā no valsts puses. Bet protams. Mums apstākļos, tad mums būtu jānopērk autobus. Jā. Un jāsasēdīt tur ierēģus un politikus un jāved uz saimniecību. Tas man bija vispār. Nu, laikam, no trim pusēm. Kāds praktikas, ierēģis un
akadēmiķis. Mēs to drīzāk saprotu, kā valsts funkcija maksimāli daudz novirzīšana pašvaldība. Kā arī, pateiksim, augstsniecības ministrija nevis Rīgā, bet Jelgavā. Izglītības ministrija nevis Rīgā, bet Valmierā. Nevis ir tā. Es domāju, ka tieši tajā autobusa, lai tas ir... Kā ir tā princips paritātes, kad no viena projekta, no dažām līmenim, no valsts līmeņa, no zinātnes puses, no praktiķiem, no vajadzībām, jā, un tas vienā. Un kur tas autobus dodās, es tā arī līdz galam nesapratu. Kur autobus dodās visu, kur pieņemsim, tur kopie, es domāju, kur? Mēs taču neviens nelaistīs tukšu vietu, vajag tur, kur ir jau točka rosta, kā krieviski, ja, ir vieta, kur tās pieprasījums, kur jau kāda ideja cilvēki izteica, ja, bet pieņemsim tā Ilze, viņam ir aitas kooperatīvs, jau ir, viņi saka, vai jūs ražojat filci, viņi saka, vēl neražojam, ja, bet man ir arī ideja. Es gribu Latvijā taisīt. Tātad viņi dodās uz konkrētiem piemēriem, lai izpētītu, kāds notiek, kādas problēmas ir konkrētie. Un palīdzēt, un piedāvāt risinājumu. Un reikāt risinājumu. Jā, vēl kāds zinājums. Tas vēl ātājs tāds vienas, kad, protams, es neesmu galīgi tehniskais cilvēks, tas ir tādiem cilvēkiem vairāk, bet tieši domāt, kā mēs varam kaut vai nelielā apjomā šitos visus resursus, kā degviela, elektrība un UTT, teiksim, maksimāli kaut vai nedaudz, nezinu, kaut kādas koģenerācijas stacijas, kaut kas trotu, kaut kas bēģenerātu, kaut kas tāds. Nu, kaut vai kaut mums liet sāka taisīt pašiem, kas atkal tiek nodot uzņēmējdarbībai. Nu, tas ir kaut kas tāds liels globāls, bet, nu, varbūt, nezinu, uzreiz nepaceļams, bet, nu, tīri idejas. Kad, vai tiem no tad būtu jāmāca tajās rīdus, vai sliktākajā gadījumā, ja nevarbūt mēs nevaram uztaisīt to, tad vismaz mēs izglītojamies, ņemam pieredzi no tiem, kas jau to dara, kā piemēram, es tik saprotu, viņi vēl tur var gadījās būt, un vēl neiznāca tikties, kad vēl viņi neražo no tām riepām to degvielu, bet, nu, vienkārši tas ir projekta līmenī, bet, nu, šādā veidā kaut ko, nezinu, sāktu čabināties. A kāds varētu izpausties kā projekts, tā īsi konkrēti? Šobrīd ir ekvāl tehnoloģija inkubātors, kur no Skandināva puses nāk laba nauda. Latvijā kā viņš ir pieejams? Iespējams uztaisīt projektu, kur kaut ko veidu tehnoloģiju taisnību finansējumu un iznošanai. Ja kādam ir vienkārši tehnoloģijas kaut kādu risinājumu, viņu regulu finansējumu tam. Latvijā tas ir pieejams. Tieši mūsu finanses Skandināva ir gatavi dot naudu, ja mēs to darīsim. Tā cāks tas ar tur jāpēc. Izmantot ekvā tehnoloģiju inkubātors, jā. Tāpēc, varbūt augstskolas studentiem viņiem varētu ierosināt šo ideju, pateikt, kad kāda problēma ir paaizsūtīt mājaslapas, kur reāli parāda, kā to visu taisīt, un varbūt, lai viņi izdomā uzrakstu projektu. Nu jā, tas jau arī kā jautājums ar kaut ko to informācijas. It kā informācija ir, bet viņa atkal nav. It kā pēc formos augstskolas. Nē, man pašam ir, laikam, divi studenti bijuši, kur ļoti aizrāvās ar šo ideju par enerģijas ražošanu no šķēlbas. Tā ka tāds idejas jau patiesībā ir, bet, nu, tā, kad kāds izbeigās, nezinu, nu, atvērkās, nu, tātad, droši vien ar atbildi, nu, šitā, nu, zinu, šķēlbi, tas ir, kā saka, tas, kas mums tiešām ir un netrūkst, tā ne, kur varētu būt kā alternatīvs energoavots, tā ka, nu, tas, tā, kas ir globālais variants būt, mazināt Latvijas energo atkarību, kas galvā jau, arī valdību līmenīs, bet tā kā reālā dzīvē es varētu būt, tā kā, nu, tur kāda, vai tiešām tur kaut ko vēl jaunu var izgudrot? Nē, varbūt nevajag to jaunu izgudrot, vienkārši personīgi man, es domāju, arī kaut kādiem citiem kaut kā, tā, mēs no vienas puses informācija kaut kur kā ir pieejama, tā kā arī, teica, ka kolēģis par to inkubātoru un tamlīdzīgi kaut kur viss kaut kas ir, katrs, ja mēs kādā šaurā jomā kaut ko meklējam, tad arī, nu, mums kaut kā ir, bet, ja mēs uzreiz nevaram pacelt, tā teikt, kaut kādu, nezinu, ar to enerģiju ražošanu taisīšanu, tad vismaz maksimāli jau sākt interesēties, nezinu, izplatīt to informāciju un tādā veidā, lai, nu,
Nu jā, šeit man, protams, jāpareklamē Inkšķos pērmainienas tīvas ziņu lapa, kur vienmēr ir iespēja šādas ziņas dalīt ar vairāk nekā 400 domu biedriem šajā virzienā. Bet, protams, ja mēs nolemjam, ka ir jāveido kaut kāds portāls tieši par pārmaiņu ekonomikas vai kopienu ekonomikas tēmu, tas viss ir ļoti viegli izdarāms un iespējams. Kādu to mūsu sportistam beidzās, nezinu. Es nezinu, bet nu, cik zinu, viņš ražo. Nu, tā, tad redzat, uzņēmē jau to atrāt pirms Rīkobā. Rīkobā brāli. Jāsaka, kus tur darbojas? Es kaut kā darbojas. Darbojas. Labi, tad vēl kāda noslēdzošā ideja, un tad mēs veicam kopsavilkumu, gatavojamies atgriezties zālē. Es tad varbūt tās pateikšu to vienu lietu, es esmu bišķi vēl ieradusies, jūs varbūt to esat izrunājuši, bet jautājums bija taisni tas, ka pats galvenais tomēr ir darba augļu apmaiņas līdzeklis, ja? Lai tas mūsu darbs visu laiku nes augļus. Ja? Un šobrīd mums viņš nav mūsu pārvaldē. Un tā jau pamata definīcija, profesori Brīver, vai ne? Kas ir nauda, tas ir darba augļu apmaiņas līdzeklis, bet parasti piemirst to otro daļu, kuru mēs paši pārvaldām. Un tikai tāpēc mēs esam tik bēdīgā stāvoklī, ka mēs nepārvaldam mūsu darba augļu apmaiņas līdzeklis. Nu, kā jūs skatieties uz šiem daudzajām alternatīvajām valūtām, kuras Latvijā par viņām vēl tikai domā, bet daudzās pārmaiņu iniciatīvās ekvācijām tos viņas praktiski izmanto un tur ir pietiekoši pieredze, kā to pārmaiņu. Nu jā, bet viņu arī var tikai iemainīt pret to oficiālo Latvijas bankas valūtu, ja? Un... Kāpēc lokālās valūtas, nu kā, 80. Gadu beigās atcerieties, kā laukās zemnieki norēķinājās viens ar otrašu ņemku, lokālā valūta. Tagad ir tīvot rīgi, ja tā kā jūs, tas ir centrālais jautājums, ir darba augļu apmaiņas līdzekļu izveide, ja? Jo šobrīd cilvēki ir savu darbu nespēja, viņiem trūkst pats tas darba augļu apmaiņas līdzekļus funkcionējuši, kuru mēs paši pārvaldām. Un tas var būt visādās formās, bet tas ir centrālais jautājums. Un centrālais jautājums ir, tikmēr mēs nesapratīsim, ka neviena valsts, kas neražo savu ēdienu un savu enerģiju, nekad nebūs neatkarīga. Ja mēs gribam būt neatkarīgi, mums ir jāražo mūsu ēdienu un mūsu enerģiju, kā teica profesors. Un savu nav pareizi, jā. Bet redzat, ja mēs tādā esam, kā saka, spēruši soli pretējā virzienā, tad... Nu mēs jau ne, viņi. Nu mēs, diemžēl mēs kopā ar viņu. Nē, bet nu cik ilgi? Manā maciņā vēl viens maciņā. Jā, cik ilgi? Labi, tad mēs ejam augšā. Jā. Mēs augšā ejam pēc pusstundas tikai. Bet te mums ir no šīm idejām, no ideju mākoņa, jāizvēlk kaut vai trīs praktiskas idejas, ko mēs divos, trijos gados vēlamies ar saviem spēkiem, ar savu entuziasmu resursiem virzīt tālāk un prezentēt arī pārējiem cilvēkiem kā vērtīgas projekta idejas. Tātad no abiem plakātiem gan šī, es tu pilīmēšu, un viss, kas mums ir jāizdara, ir jānosauc šī ideja vārdā un jāuzraksta uz A4 lapas. Tā kā varbūt ir kādi priekšlikumi jau tagad. Mēs varam vienkārši vēl padomāt, ka mēs tam... Nav priekšlikumi, bet drīzāk, nu neteiksim kā iebildums vai kā draudi, ja kur augšā, kā saka, ka es klausījos, tad es domāju, viss man likās ļoti labi, es tās domā tā, iespējas draudi, ja, un kādas man liekas... Ļoti būtisks draudz tomēr ir visam tā. Nu, viena lieta, protams, kā saka, tiem, kur var rokās, tie var. Bet, nu, tieši, kā saka, lūk, nu, piemēram, tur tas viens jaunies cilvēks stāstīja par tām tukšajām ērkām Rīgā, ja? Ļoti patīk mums visu. Bet, nu, kā viņu tā saka, lūk, piemēram, ar to, mēs mēties visu tur sakārām zāles beigās, ja, un tur bez visiem numuriņiem nedomām, ka kāds pazudīs.
Lūk, tā kā tas viss, kas šeit tika runāts, ja, tā ir tiešā pārdošana, tur tā brīvo māja aizņemšana, ir tikai tad, ja cilvēki ir godīgi. Ja, ja tur es saku, o tā, tad tur kredītus uz kaut kādiem, tur atviek lietiem noteikumiem, es tur panākšu, ka man uzliks zīmoni, ka man ir tur pārmaiņa ekonomikais uz sadūstošu. Tā kā tas ir tas jautājums, kur... Es ar tikai papildinātu, ka ētiskās bankas, viņas izvērtējot projektus, viņas uzņemās ļoti lielu risku, viņas uzticās tam projektam un riskē ar savu kapitālu. Tātad tas ir jautājums ļoti lielā mērā par uzticību un par godību. No, tā, es sāku arī tās tukšās mājas, sāku, es atturiešu un ierīkošu, tur nezinu, kaut kāda būs darbtu. Tā kā tas ir tas jautājums, kur kādas balotas, ka rakstīja savu nākotnes valstu un tur viss šīs, ko viņš nebija ņēmis vērā. Mm. Jā, tad tiešām visiem viss pietiks tikai ar nosacījumiem, ka nav zagļu, nav policisti, nav lūk. Tā kā tas ir varbūt tas jautājums, kurš, kur bez kura viss var vienkārši sabrukt. Tā kā vienkārši kāds ir kā tāda drauga, ko es saku. Ētiskais filtrs. Jā. Nu jā. Tāpēc, ja mēs runājam par kopienām, tad tas notiek automātiski. Cilvēks viens otru pazīst, un tad ir jā, mazām cilvēku mērogu kopienām, 500 cilvēku. Rīgā arī to var iztenot, kā to dara pārmaiņu iniciatīvas Lielbritānijā, Londonā. Viņas vienkārši ņem dažas mājas rajonā un nosauc sev par zirdniekām un pārmaiņu iniciatīvu, teiksim. Es to neteicu kā kādā, tā saka, noliegumu. Bet tas ir iespējams arī pilsēt. Kā draudz, jā, jāņem vērā. Man jau liekas tās pārdošanas, es jau neesmu neko nezinu daudz, tikai sāku interesēties tā tiešā pārdošana, jo radās laikam tikai tu pilsētā Rīgā. Rīgā, jā. Tās filmas pēc tam tikai aizgāju, nezinu, kas bija īstāties. Es nedaršu pateikt, bet jā, tā arī radās pašā Rīgas centrā. Tad, labi, mums ir jānonāk līdz kādām idejām. Varbūt tā īsumā es katram prasīšu, kuru no šīm izvēlētos jūs, un tad iespējams mēs arī iegūsim sarakstu ar 10-9 idejām. Tas ir tā kā es personīgi, ja bez ar tā kā šiem, ja bez kaut kādās citiem, ja... Es domāju, labāk, rezultatīvāk, ja mēs tā kā no sevis sakām, kurā projektā es vēlos strādāt sadarbībā, protams, ar citiem, domāju. Kurš ir bija kaut kur, kas es mazliet, un to tiešo piešu, kaut kas tur, es domāju, ka kaut kas tās vispār nebija? Tikšanās informēšana, pats pirmais. Tieši sabiedrības, sabiedriskās ēdināšanas sniedzējiem uzņēmumiem. Nē, varētu, teiksim, tā ideja jau tikās iespējams kaut ko vajadzētu vajag, ka jāsaņem, nezinu, kad. Tad tieši par šito rētu balstu. Tas ir īsti, varbūt, es, nu, jā. Lai, tad es tev... Es palūkšu arī... Tev pierakstīt šo idejas nosaukumu vienkārši atsevišķi. Varbūt tu vari definēt viņu precīzāk un papildināt. Nē, nu, papildināt pašu projektu kā tā. Bet ar lieliem burtiem, lai viņš ir zālē arī redzams, kā 2-3 vārdu. Bija vispār informēšana, izglītošana plašāk par to tiešās pirkšanas kustību principiem un apspēlēšana, nezinu, un kaut kas. Nu, bet tas arī pirmais punkts, jā. Tā ir pirmais izvēršana, vai ne? Izvēršana, jā. Jānis, atvainojums mani. Nu, es jāsaka to priekšlikumu par lauku skolu atjaunošanas tīklu, jo tas pirmās republikas laikā bija tur tā paudz, reizē ar mazpulku organizācijām panāca to, kad Latvijas zemniecība bija pašpietiekama par sevi. Nu, protams, okupācijas laikā viss tas tika plokots. Ar filmās ar tā lieliem burtiem rakstam. Ivar, jūsu pavadīt? Jā, bet tur ir tā latviešu stipriši.
Kāda ir jūsu favorīta? Nu, pirmkārt, pilnībā pievienojos tas gandrīz ar abas divas, kuras arī būtu teicis, bet man esi trešo nosaukt ar šo alternatīvas finanšu sistēmas veidošanu. Jūs domājat, ka tas ir jūsu spēkos un jūs vēlties? Noteikti! Mēs jau nav alternatīvas sistēmas un nekad neko nezbēr. Tālāk? No tiem, kas sūdās. Jā, no tiem. Pārējiem, kad man kaudziem ir dabūt tās fonds, kurš nodrošina bezmaksas biosertifikācija. Jā. Jā, un par to, kas vēl, tad dodies brīdies izjust uz... Jā, uz savas adas, un tur vēl bija... Vairākus, jā? Jā, trīs bija. Kur šo? Tā, jā, šito un lejā bija par to savas adas, tu izjust, un... Alternatīvas nodarbības skolas. Trešais no nav. Nodarbības skolas stendi. Tā. Draudu modelēšana, kas notiks, ja mēs nemainīsim. Tādā, bet patiesībā man būs jālūdz tev izvēlēties vienu no šīm trijām idejām. Kā galvenu. No, būtiski uzraksti galvenais ar vieniem būtiem. Tālāk, Alsu. Labi, es pievienojos tā par māmu Marianu, ka ja viņi to izvēlēs tā uz savu sādus, nu tā pieredzes. Jā. Tu to izvēli, vecīt? Nu tā... Jā, tā jums ir pieredzes. Tā. Es kā knubības skolās vai filmizēdīšana vai jautājumība nav šīs lietas man. Tematiskās, tad izvēlēs vienu... Tematiskās skolās. Jā, ja tā nav izvēlēta, tad rakstīt lielniem burtiem šo ideju. Kuriem jau uzrakstīt? Jā, vien izvēlēta tā favorīta ideja. Dita. Kur tad ir tā alternatīvā finanšu sistēma? Tā nemaz nav tāda, ne? Nu, tas laikam bija tieši paši punkti. Pie lokālās valūtas, jā? Nu, pierakst klāt arī, tad alternatīvā finanšu sistēma. Mēs arī, protams, tur esam. Mēs jau to strādājam. Jā, tas ir īsti pārdomājums, kur tad nesam, kāpēc šito paņemt. Bet tas ir labi. Galvenais ir pieminēt šo te ideju un uzrakstīt uz papīru. Nē, tur jau ir uzrakstīts, jā. Paņēma to biosertifikāciju. Biosertifikāciju uzrakstīja kāds? Tā. Un biozemnieki paši? Jūs izvēlējāties, ja, tad tev droši ir iespēja rakstīt biosertifikāciju. Ir kāds no, cits, varbūt brīdis flomasters. Labi, mums rakstīja sarkanu. Tātad mums ir cik idejas kopā? Nu, tas biozemnieki paši finanses akadēmiķis, tas jau iet kopā ar biosertifikāciju jā, lielā mērā, tur jau protams, īstenībā. Protams, tās idejas jā. Var paplašināt vai sašaurināt, bet tas jau tālāk būs darbs augšā. Galvenais, mēs esam jau padomājuši par šiem variantiem. Tā, tūlīt es skatos, cik daudz mums vēl laiks. Nu, tas, kas tur iztrūkst, tas ir tā jaunā iekārta, ar kuru es jau visu laiku strādāju, 5 gadus. Bet, un to, ko mēs tagad, īstenībā tagad notiek liels izrāviens, jo cilvēki grib uzreiz visu dabūt vienā paketē labi. Un saprot, un tas te iztrūkst īstenībā. Te tajā visā aprakstā, nu, tur ir tādi gabaliņi. Nu, neskaitot to finansiālo, alternatīvo finansiālo, ja? Tas jau ir gan drīz tas. Bet bez alternatīvās finansiālās sistēmas, tur taču ir vēl visi bloki. Tur ir arī izglītības sistēmas un garīgums. Un šitās 1200 baznīcas, kas mums stāv Latvijā. 1200 draudzes mums ir, ja? Kuras pēkšņi 20 gadu laikā ir uzradušās šeit. Un viņām pieder īpašumi, un kas tik vēl ne? Ja? Tas ir tāds bloks, ja, kuru finansē arī ārvalstis vislielākā mērā. Ja? Un dievturiem latvišu senās dievturības cilvēkiem nav neviena istaba visā Latvijā. Nu, tas taču ir absurds. Ja? Ja cilvēkam nav garīgumu savu, kurš mūsu šajos klimatiskajos apstākļos nav neviena istaba, ja? Tad pats saprot, tur ir tas līdzsvars. Es tā domāju, tur...
tajā pārmaiņa ekonomikā to garīgumu aspektu taču vajadzētu arī ielikt kaut kā? Pārmaiņa ekonomikā garīgums viennozīmīgi ir neatņemama kopienas sastāvdaļa. Tur tas veidojas automātiski, pat neuzsverot. Latvisko dzīvesziņu, visi tagad runā, tagad vispār latviskās dzīvesziņas bums ir. Visur tirgo un mūzika un viss, ja? Bet nav neviena nama vispār tā dzīvesziņā. Ja? Un tas ir interesanti ļoti. Bet es domāju, ja jūs aizbraukt uz Ambeļiem un paskatītos, ka tur ir šī tā biedrība kultūras studijas spēka, kas darbojās ar šīm pašām permakultūras idejām, ar kopienas ekonomikas idejām, viņiem tāpatās ir tas garīgums un latviskā kultūras ziņa. Viņi visur ir, dziļāk, bet nav neviena nama, ja? Neafišā. Viņiem ir arī nams, tas ir tas, ko es gribu. Tieši garīguma nams. Tieši garas, latviskās dzīves. Es nezinu, ja? Tas ir kā templis. Man liekas, mums jau visiem tas, ka ja mēs esam ar šo ideju par kopienu, nu šo visu, par ko mēs runājam, tad arī... Pie sevis. Mēs jau automātiski, man liekas, ar katrs ar savām, varbūt, savu to domu gaitu, bet mēs jau bišķi tā teikt garīgi jau esam, jo mums... Es jūs esam sapratuši, ka tu nevar būt visu laiku patērētājs, bet arī, ka tu gribi no sevis kaut ko dot, un tas jau pārējais var rodas tā pakārtot. Tam, man liekas, mēs jau esam garīgi. Nē, garīgi mēs esam, bet mums ir novirzīta tā garīguma skola, jā, viņa ir uztaisīta, viņa īstenībā, arī, ja ieiet baznīcā un parunā ar cilvēkiem, jā, priesteris, tu viņam paprasīsi, vai jūs esat kādu naudas formu jūs atbalstītu. Viņi par to vispār nerunās, jo tā ir globāla sistēma. Viņi atbalsta visu šo maksāšanas līdzekļu, mūsu darba augļu maksāšanas līdzekļu trūkumu, kur mēs paši pārvaldam. Ja? Un tur tas viss ir kopā ar to, ar tām 1200 vai 500 draudzēm, cik viņas tur ir. Ja? Tāpēc tas garīgums šinī gadījumā tiek visu laiku mums nolaupīts. Jā. Es domāju, par to viennozīmīgi ir jādomā, bet... Bet mēs varētu pielikt vēl kādu punktu pārmaiņu ekonomikā. Kā jums ir? Jūs taču esat ierakstījuši vēl rītdienas procesā, ka tur ar baznīcām jāstrādā ir? Tas ir transition launch semināri. Nu, bet tas ir viss tas pats ir apmēram, jā? Tas ir ļoti būtiski, jā? Mēs par to runāsim rītdien dziļāk, jā. Bet jautājums ir, ko mēs darām mūsu teritorijā ar baznīcām, jā? Tas ir, kā tas ir pārmaiņa ekonomikas tajā konceptā jūsējā? Pārmaiņa ekonomika vairāk distancējās no baznīcām. Nu, kur no viņas aizskries? Viņas katrs tūri ir? Nē, viņas kā viņa ir ļoti būtisks sastāvdaļas. Jā, nu, ka ko Zviedrijā viņi ir īstenojuši, viņi uzrunā šīs te vietējās draudzes un ir panākuši atzinību no draudzēm un to, ka šie te garīgie līderi baznīcās, viņi savas draudzes mudina īstenot šīs te pārmaiņas uz ilgtspējīgu attīstību, uz zaļo dzīvesveidu, nelietot tik daudz resursus un nepatērēt tik daudz. Nu jā, jā. Tā ir reliģiskā vīda, protams, ir neņemama vīdas sastāvdaļa, bet noteikti ļoti bīstam darīgs ir pretnostatība dažādas reliģijas, teiksim, kristētība labāk un dieturība, vai dieturība labāk un kristētība. Katram stāsts seš pie Dievu un katram tas vienīgais pareizais. Bet tas ir izdarīts, pa to riet runa, tas šobrīd ir izdarīts, nav neviena tālpa dieturiem vispār. Nu, bet man vēl kas viņam lietas tur. Nu, nav taču nevienam, vispār pat noierēt istabu cilvēkiem nav naudas, lai varētu kopīgi tikties. Dītā satēlējās, mums ir jāturpina gatavoties, jā, kopējais sesijai, un mums ir jāpadomā nedaudz, kā mēs prezentējam šīs te idejas, un ko mēs esam pārunājuši grupas darba laikā. Mēs šīs te ideju sarakstus viņus nesam augšā, bet, ja ir kaut kas tāds, kas jums ir palicis vairāk atmiņā no grupas darba un pārunātā, tad, es domāju, mēs varam prezentēties tā, ka katram tiek dots vārds visumā. Mums ir 10 minūtes laika mūsu grupē. Mums ir mazāk nekā 10 projekta idejas. Ir svarīgi nosaukt viņas, un tad viņas būs jālīmē pie kopējās sienas. Un jāskatās, kā viņas kombinējās vai nē. Bet tajā pašā laikā, ja ir kāda spēcīga atziņa, ko jūs guvāt šo 2 stundu laikā, tad vienā teikumā arī to variet papildu šeit projekta ideja pateikt, manuprāt.
Un es domāju, ka katrs, kurš tur šo te projektu lapu, tad arī nosauc šo te ideju. Un, un tā varētu būt mūsu prezentācija. Kāds ir, kādi priekšlikumi vēl? Viss ir apmierināti. Ļoti jauki. Jā, nedaudz tāds vispārējais secinājums varbūt no katra sajūta par šo dienu kopumā un pēdējām divām stundām. Secinājums, ka, nu, kaut arī praktiski vienu no retajām reizēm, kad atnākos kaut kādu pasākumu, es gandrīz nevienu praktiski nepazīstu, tad es jūtos beidzot kā starp savējiem ar tas tāds tīra emocija līdzīgi. Paldies! Iederīgi doma apmaiņa un piecē tas, kad tu redzi, ka dažādās Latvijas vietās iniciatīvas ir, kuri vienkārši sakrīt šīs domas. Tātad cerams, ka šī kopējā ideja uz Latviju kā labklājības zemi, atjaunojot to, kas bija 30. Gadu Latvijas, kad varēja izturēt pasaules krīzes triecietes tepat, un ka brauc poļu un lietuvieši uz sezonas darbiem Latvijā, vai ne? Kad nākotnē tas varētu īstenoties. Paldies. Jā, nu tā tad, nu, kas, protams, tas ļoti optimistiski skats par šodien notiekošo, jo tās pārmaiņas, kuras mēs lai to visi saprotam, ka ir neizbēgams un lai Dievs dod, ka viņš nenāk caur kādām katastrofām, bet ka cilvēki prāts pie tā nomēr. Ka šīs pārmaiņas nāk nevis no augšas, bet ka viņš jau notiek un notiek no apakšas. Tas ir laikam tas pats patīkamākais secinājums, ka tas, ko es tur lekcijās stāstu, dzīvē jau notiek. Bet nu, kas var būt nākošais solis, tiešām būt lūk šos atsevišķos sistēmas elementus savienot kopā. Kā piemēram, nu, tātad pat tie paši pirmie četri ziņojumi. Tātad skolas, lokālās kopienas, tiešā pirkšana, pārdošana un vietējā, nu, neatkarīgi, vai kā, vietējā finanša, nu, teiksim, pašvaldības banka vai krājotēva sabiedrība. Lūk, tā kā, ja visi šos elementus savienot kopā, tas tiešām jau kļūtu par nopietnāku spēku, un tā tiešām pastāv draudi, ka tad droši vien mēģināt bāzt spēks un teņos. Jūs esat noteikti, ka tas ekonomikas, tas, nu, tāds cilvēks var pastāstīt vairāk piemērus. Es, piemēram, kaut ko attālu zinu par tiem visādiem Austrijā, kā tad nezinu, kur viņi uztaisīja savu naudu. No Austrijas piemērus vērgulē, jā, tā. Jā, bet es lūkšu tomēr turpināt, jā, bet jūs pēc tam turpināt visus viņu. Pazaudēju to. Sajūta. Savu projektu, jā. Jā, sajūta šādzīt. Vispār ļoti daudz pārtika par to, kā līdzdomāši cilvēki tev. Un, tiek daudz, ko var darīt, lai to attīstītu un popularizētu tavā ētikai darīt, un tā gribas tev visu darīt. Paldies! Man arī tāpat ar sīm, jā, un es tā kā man tagad, nu, pavadīs cerība, varbūt tā, nu, atradīšu cilvēkus, kā man gribas tā kaut mazu kādu darbiņu darīt, vai praktiski, varbūt es kaut kādu cilvēku šeit, un kaut ko vērētu darboties kādā jomā. Jā, nu, tieks tik daudz cilvēku tajā zālē, bet es pārsteigtu, ka viņi pilni diezgan, ka cilvēkiem tomēr bija interesi par to, un, kad domāju, ka tas konferences varētu turpināties pēc laika un būs vēl vairāk. Un arī es uzskatu, ka ir jāpareic praktisko rīcību, un manas mērķi daudz ir liekas, ka tomēr tie bērni un studenti, kas ir tie, kas ir tā kā jaunā paaudze, kas nāks, un varētu mainīt kaut ko jaunu. Arī viņi varētu to informāciju, tā zināšanas atnest mājās saviem vecākiem, tie, kas varbūt ir vai nu darbinieki, vai nu firma direktori, vai nav. Viņi varētu caur bērni vai, un studenti varētu iemācīt nu, tiem, kas ir nedzirdēti to, ka no mūsu puses. Tāpēc tā skola lieta ir aktuālāka. Pirmīgi skaidri, ka no teorijas mēs sākam pāriet uz praktiku. Tas ir tas galvenais. Un tas ir tas iesāk pierādīties. Nu, liels paldies organizatoriem, tāpēc, ka šitas nu, tiešām bija ļoti vajadzīgs. Un tā, taisni, ka visi var arī izteikties, ka nav tā, ka ir tikai priekšlasītāji un ka mēs esam visi vienlīdzīgi šeit. Un liels paldies. Jā, man bija ļoti patīkami atnākt un dzirdēt tik daudz viedokļus un idejas. Un arī prieks par to, kad ir tik daudz cilvēku, kas par to domā un
Nu jā, ir tāda sajūta, ka kaut kas varētu notikt tiešām. Tas ir tā, laika pozitīvi. Paldies liels, ka piedalījāties šajā grupas darbā. Man bija patīkami ar jums strādāt. Un tēt mums arī ir laiks, lai dotu uz augšā. Saglabājam nepazādējumu savas projektu lapas. Un esam gatavi nosaukt šo projektu arī pārējiem cilvēkiem. Arī viņiem ir speciāls seminārs, kas ir transition launch angļu valodā. Un tā ir kāds cits pasākums.